Pasaules tirgos gada laikā gazas cena kāpusi vairāk nekā 10 reizes. Cenu pieaugums izraisījis arī siltumenerģijas tarifa kāpumu. Un kā pirmā pašvaldība Latvijā, kas ceļ trauksmi, ir Daugavpils. Lai arī pēdējā mēneša laikā tā izdevās saglabāt siltumenerģijas tarifu nemainīgu, tagad pašvaldība ziņo, ka resursi ir izsmelti. Visu šo laiku mēs spējām gan ar testēšanā esošo šķeldes katlu māju samazināt ietekmi dabas gāzei, tā ir viena lieta. Otra lieta, mēs iegādājāmies dabas gāzes tirgu gāzi lētāku nekā ir biržā, bet uz februāri pilsētas iekšējie finansiālie resursi ir izsmelti, un šajā gadījumā ir jāiesaistās viennozīmīgi valstī. Par pašvaldībām atbildīgā vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija norāda. Daugavpils situācija nav pārsteigums. Šobrīd ziņas nāk no daudzām vietvarām, ka naudas trūks. Mums ir bijušas sarunas un zvanījušas ir vairākas, gan lielākas pašvaldības, gan mazākas. Tiem, kam ir būtībā visiem, kam ir īstermiņa līgumi saistībā ar energoresursu piegādi, visi ir pārdomu brīžos. Šobrīd galvenais satraukums ir par iedzīvotājiem, lai viņi nepaliek bez siltuma un gaismas savās mājās, nespējot samaksāt rēķinus. Problēma ir tajā, ka šodien ikvienā pašvaldībā iedzīvotāju rēķini katru mēnesi diezgan strauji pieaug. Protams, ka iedzīvotāji maksātspēja ir tik liela, cik viņi ir. Līdz ar to, tad, kad katru mēnesi gandrīz dubultojās rēķins par apkuri vai par elektroenerģiju, iedzīvotājiem viņš to izjūt ļoti sāpīgi. Ņemot vērā strauji augošās izmaksas, valsts nākšot palīgā sola varam. Taču te būs jābūt sadarbībā ar ekonomikas ministriju, kā arī lēmums bez jāpieņem valdībai. Tas ir jautājums nākotnē par ilgtermiņu politiku. Mums nav garantijas, ka nākošu ziemu tas šis grūtības nevar atkārtoties. Tāpēc varbūt arī jādomā gan valdībai, gan pašvaldībām, kā būt piesardzīgākiem energoresursu iepirkšanā. Tikmēr Daugavpilī pirmdien paredzēts sasaukt ārkārtas sēdi, pēc kuras plānots vērsties pēc lūguma pie valsts. Tā labākie risinājumi valsts līmenī šobrīd būtu tiešie piegādes līgumi par dabas gāzi. Otrā lieta būtu akcīzes nodokļa pazemināšana vismaz līdz jūnija mēnesim, PVN samazināšana, un arī tomēr, manuprāt, ir beidzot jāizmanto Inčukalna gāzes krātuvē esošās valsts strateģiskās rezervas. Bez valsts palīdzības Daugavpilī februārī draud pat trīskāršais tarifu kāpums. Līdz ar to daugavpilietim, kam piemēram pieder divas stabu dzīvoklis, mēnesī būtu jāmaksā 150 eiro, līdz šinējo 50 eiro vietā. Kā norāda vara, janvāris un februāris būs grūtākie mēneši, kas pašvaldībām jāparvar. Un tajos arī pašvaldībām jārīkojas, paredzot līdzekļus gan pašvaldības, gan kapitāla sabiedrības atbalstam. Jevgeņis Klimanovičs, Aleksandrs Fedotovs, LRT Plus.